Ne tik ievērojami, kā plānots iepriekš, bet tomēr pieaugs elektroenerģijas pārvades un sadales tarifi. Un pieaugums gaidāms ļoti dažāds atkarībā no pieslēguma veida un elektrības patēriņa. Ja regulātoras izmaiņas apstiprinās, tās stāsies spēkā no jūlija un plašāk Krišs Kairis. Lai gan pārliecinoši lielāko daļu elektrības rēķinos veido tieši šī resursa cena, tā nav vienīgā komponente, kas jāņem vērā. Bez tā jāmaksā arī nodokļi, kā arī maksa par pārvades un sadales tarifiem. Tieši šos elektroenerģijas pārvades un sadales tarifus no 1. jūlija plānots kāpināt. Par plānotajām izmaiņām sabiedrība tika informēta jau pagājušajā gada rudenī. Toreiz operatori augstsprieguma tīkls un sadales tīkls vidējo cenu pieaugumu bija plānojuši attiecīgi 111% un 75% apmērā. Taču šobrīd dažādu apstākļu dēļ šis pieaugums nebūs tik ievērojams. Viena būtiska lieta ir pasaules energoresursu cenu tendences, kas ir šobrīd veidojuši daudz stabilāku situāciju tirgu, ļāvuši komersantiem samazināt prognozētās izmaksas enerģijas zuduma sekšanai. Kāpumu dažādas maisaimniecības izjutīs atšķirīgi. Vairumam dzīvokļu pieaugums varētu būt no apmēram 5 līdz 7 eiro mēnesī, tomēr privātmājām šī amplitūda ir plašāka. Tādēļ pirms tarifu stāšanās spēkā iedzīvotāji tiek aicināti iepazīties ar gaidāmajām izmaiņām. No regulātora puses būtu aicinājums lietotājiem iepazīties ar informācijas sadales tīklu lapā, lai pārliecinātos, kā konkrētais precizētais tarifs ietekmēs katru atsevišķu lietotāju grupu. Saprotams, ka izmaiņas skars arī uzņēmējus. Pārvades un sadales operātori gan uzsver, ka pat pēc gaidāmā kāpuma šie tarifi joprojām būs konkurētspējīgi Baltijas mērogā. Šis tarifs noteikti uzlabos rūpniecības konkurētspēju. Gan mājsaimniecībām, gan uzņēmumiem tieši sadales tarifos turpmāk tiks piedāvāti divi varianti – pamata un speciālais. Pamata tarifi būs izdevīgāki tiem ar regulāru elektrības patēriņu, savukārt speciālais – īpašumiem, kuros elektrības patēriņš ir mazs vai neregulārs, piemēram vasarnīcām vai pārdošanā izliktiem īpašumiem. Krišs Kairis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.